Un šajā rītā mēs esam sazinājušies ar Mārtiņu Maskavā. Viņiem ir 2 stundu starpība, tā kā jau ap 10:00, tā kā Mārtiņš jau ir modies. Un labrīt, Mārtiņ! Labrīt, labrīt! Labrīt! Es zinu, ka tev šodien un visai komandai ir iedot brīvdienu. Vai bieži tas sanāk pie Maskavā, kad treneri atļauj jums atpūsties un atvilkt elpu? Nu, tā mums īpaši daudz mums nesanāk, tāpēc, ka šogad dēļ tās olimpiādes sanāca tā, ka pirmos 2 mēnešus mums ļoti daudz ir spēles, var teikt, caur dienu, bet, nu, ja sanāk kaut kāds 2-3 starp spēlēm dienas, ka nav, nu, ka nav spēle, tad, protams, iedot brīvu. Vai tev ir plāns, tad, ja ir šie mazie tādi pārtraukumi, kad ir jums tā atpūta, vai tev ir zināms plāns, ko tas, kā tu pavadīsi šo dienu? Es nedodēju rāredzot. Kā tu pavadīsi šo brīvo dienu, kas ir dota šodien? Es godīgs pat nezinu, es pajēdām pa mājām. Nav. Labi, katrā ziņā vakardien lieliska spēle, tev 2 gūtu vārtu un arī visā sezonā lielisks starts. Otrs rezultīvākais hokejists komandā, tev pašam ir pārsteigums par šo rezultivitātes vilni, kas tev nāk it sevišķi pēdējās spēlēs? Jā, īstenībā ir, jo solidzināt ar pirmajām 14 spēlēm ļoti liela atšķirība rezultivitātes punktos. Pirmajās 14 spēlēs vispār bija tikai kaut kā krapa 2 punkti, 2 goli, it kā momenti bija daudz, it kā viss gāja, bet nu, kaut kā nekrit, nezinu, neveicies vai kaut kas, bet tur kaut kā, nezinu, vienu dienu kaut kā pamodos un kaut kā kas sāka aiziet, un tad vēl joprojām tā ir turpinās tas arī, tā kā bija liels prieks un, protams, paldies jau arī partneriem. Tieši par šo partneru ķīmiju laukumā, kā tu viņus izjūti, ar kuriem tev visērtāk ir sadarboties laukumā, jo, ja tā ieskatās tajās vārtu gūmos vai piespēlēs, tad tu esi atdevis gandrīz piespēles daudziem un ne tikai saviem mājas partneriem. Vai tu esi jau iejuties un tagad tu izjūti vislabāk to komandas ķīmiju? Nu, jā, mums diezgan normāli sanāk un ir tie momenti joprojām. Bet arī man zvanas dārnāks ir uzticējis arī aizsardzīs vieta, tā kā vairākumā, tā kā es arī eju ar citu māju vairākumu, un tur tie punkti ar laikam sērāk, es tādā dabūs, tā kā liels tas, kad ir dārnāks man uzticās, un gan uzbrukā, gan aizsardzībās, tā kā cerams, ka tā turpināsies. Kā Oļegs Znaroks tev apsveica par šo titulu, ko iedeva tev pagājušajā nedēļā kā labākais KHL nedēļas uzbrucējs? Vai bija kaut kas īpašs, ja tikai draudzīgs sidiens par plecu? Es nezinu, vēl joprojām nebija nekas. Jo vakar vēl, laikam, tikai vakar bija tik uzbrucējs. Nezinu, tas bija kā mēs gatavojamies spēlē visu, un es domāju, par to neies par nedomā. Tev pirmā sezona šajā klubā, un kā tu varbūt salīdzinātu šo ģērbtuves atmosfēru, ko mēs televīzijas skatītāji neredzam? Kā tu salīdzinātu šo komandu no iekšienes, salīdzinot ar tām, kurām tu esi spēlējis iepriekš? Vai tiešām ir tā, ka šīs leģendas, kas klīst par Maskavas Dinamo, ka tas ir kaut kas īpašs un nu, augstākās raudzes gan arī tur ģērbtuvē un ne tikai uz laukuma? Es nedēļu, ka kaut kas baigi atšķirīgs ir. Jā, tā jau čaļi ir baigi labi, baigi pozitīvi. Es domāju, tas ir komandas katrā komandā. Ja laba komanda, cilvēdāt komanda ar pozitīvi čaļi, tāpēc ir rezultāts. Bet, nu, baigi atšķirīgs, es domāju, nekā nav vispār. Ja tu teici, ka sezonas sākumā tev tas ieskrējiens rezultivitātes punktos bija tāds nu, palēns, tad tagad tu esi atvēries. Vai es pats sev kaut kādu latiņu nospraudis, cik tu vēlētos punktus sezonas beigās ieraudzīt savā statistikas ailītē? Es nezinu. Es domāju, labāk to nedarīt, ja tu kaut kas noskaudīs, vai tu nezinu kaut kā. Un atkal sāks neiet, tā kā es labāk par to nedomāšu.
Vēl pēdējais jautājums par hokeju. Pēc nedēļas Latvijas izlase sanāks kopā un pārbaudes spēles pret Krievijas izlase gatavoties Soči olimpiskajām spēlēm. Vai tev prātā ir jau februārs un ka tu gaidi šo Maskavu vai tikai tas ir tikai kaut kad vēlāk un par to domāsim tad, kad pienāks? Nu, nē, protams, viņš neizdomājas par to februāru, kad tā Olandijā nekā nāk un ir jāgatavojās. Protams, bet tagad es tos spēles, es braucu uz Rīgas uz tām divām spēlēm, jo nolāks esot gribējis, nu, tā kā, ja mainis, tā kā, veidot un, nu, tā kā, lai uzspēlēt. Tā kā, bet, nu, godīgi, droši vien laikam visi pārāk domāt, jo, no, tomēr, tā sezona mums šeit Maskavā ir, nu, ir vēl trīs mēneši jāspēlē, tā kā, nu, vajag par to daudz nedomāt. Turēsim īši gan par tevi, gan arī par Latvijas hokeja izlasi, jo tiešām Soči būs lielākais turnīrs. Un vēl maza lietiņa Eiropā plosās vētra. Zinot Maskavas sastrēgumus visu ārprāt, kas tur darās, viens jautājums, kas tev visvairāk ir pārsteidzis Maskavā? Pārsteidzis? Jā. Ikdiena, tas, kas tur darās. Jā, nu, tas attiecības, kas tur ir. It kā bija redzējis tas, nu, to sastrēgums, bet nu, tev pašiem jāvrauc ar to mašiņu, tas to izbaudu visvairāk uz to sevi, tas man visvairāk laikam pārsteidz. Prāta vētras koncerts bija labs? Jā, visvairāk. Ok, maldies, Mārtiņ, par šo agro rīta interviju un cerams, ka tavā rezultatīvitāte turpināsies. Un pagaidām mēs jau otrs rezultatīvākais arī Maskavas Dinamo spēlētājs un ceram, ka arī Latvijas būs numur viens Maskavas Dinamo rindās rezultātu ziņā. Paldies un lai izdodās šī diena, šī brīvdiena un turēsim īkšu par tevīm.